Nu, ko? Tālāk mēs aicinām uz skatuves mūsu arī tādu vienu no dzirkstošākajiem līderiem jaunajiem, kuru nevar nepamanīt sociālajā vidē, jo viņa vienmēr tik emocionāli izpaužās, par ko man ir milzīgs prieks, un manuprāt, viņa ir arī pievērsus uzmanību, visas pasaules uzmanību saviem ierakstiem un postiem. Un tā mums ir profesionāla konditorijas meistere, freelancere, trīs bērnu māmiņa, Laura Štrauha ar tēmu no depresijas un bezizējas uz jaunu pilnvērtīgu dzīvi. Laura! Ilgi domāju, ar ko es varētu sākt, bet es sākšu ar to, kas man ir viss bijis sāpīgākais pēdējos 2,5 gadus. Mūsu ģimenē nāca liela svētība, mana mazulīte, ļoti brīnišķīgs bērns, riktīgs spridzeklis. Diemžēl es kā mamma netieku viņai līdzi. Un sākās problēmas ar to, ka es gribēju būt no tām stilīgajām mammām, kurai 24/7 ar savu mazulīti, un man viņa ir riktīgs krūts bērns. Šobrīd mēs vēl joprojām to izbaudam, tas periods, kad ir atradināšanās posms. Bet es nevarēju iedomāties, ko tas nozīmē mammām, vai vispār kāds to ir pajautājis, kad tu vakarā netiec nomazgāties, tu netiec uz tualeti, tev rokā ar zīdaini ir jāgatavo ēst, jāsūc māja, jo tu gribi, lai māja ir viss tīra, jauka, viss ir kārtībā, tev ir dzīvnieki mājās, tev ir suns un tev ir kaķis. Un, ja kāds atnāk ciemos, tu gribi būt kā paraugs visiem, tev ir trīs bērni, un tu vienkārši salūsti. Un tas jau nevienam neinteresē, ka tu esi salūzis, jo tev jau ir jāsmaida. Un, ja bērniņš raud, tad viņam taču vajag ēst vai krūti, un visur bija tā krūts. Mašīnā, ciemi, pie ciemiņiem, visur. Un tas vienkārši izpumpē, tas salauž tevi, jo ir arī mīļotais vīrietis, kuram ir jāpievērš uzmanība. Pa kuru laiku? Un tad ir tāds... Ja ir labi intīmajā dzīvē, tad liekas, ka tas ir tāds nožēlojuma, tāda dāvana, ko viņš tev ir sniedzis, jo tu jau vairs tevi nepieņem kā sieviete, jo tu esi reāli izslaukta. Ir vēl pārējie bērni, kuriem ir uz skolu jāiet, un tu ne tā maces saķemējis, tu ne tā izskaties, bet tu tēju padzēri, kāpēc tu tik ilgi neesi bijis mājās, un tu visu laiku jau sāc palikt tik kašķīgs, ka tu jau pats jau vairs nepatīc. Un tev apkārtējie cilvēki vairs nepatīk, un tās vecās klačīgās tantes, kurām ir mūžīgās intrigas, un tev iekšā pilnīgi vārās. Un es sapratu, ka ir jābūt izejai. Es nevaru būt palikt trīs bērnu māmiņa, tā kā tāda ragana. Man tā ir vīrietis, kuram es droši vien varbūt apnikšu drīz. Un kāpēc es saku tā trešais bērniņš tāda liela svētība, jo atrodot Korel produktus, un izbaudot to, kad es varēju gulēt ar bērnu pie krūts, man bija viena alga, ka viņa tagad man ir pie krūts, es guļu un es izbaudu, un man patika tas brīdis, kad es sapratu, ka produkts strādā, es guļu. Es vairs nedomāju par tām vecajām tantēm, es vairs nedomāju par to, ka man ir suņas palvas, jo es jums vienkārši paņemu izsūcu, es varu padzīvoties ar bērniem, mēs ar bērniem varam mācīties, es varu sākt komunicēt normāli ar savu vīrieti. Intīmā dzīve ir pa 180 grādiem uzlabojusies. Un vienkārši tu sāc saprast, ka tu esi izkāpis ārā no savām tām kurpēm, kuras tev ir spiedušas visu laiku. Un tu liekas, kā tas produkts var tā strādāt? Un tad tu saproti, ka tev vairs nesāp galva, kura tev ir sāpējis entos 11 gadus, un ibumetīns tev ir bijis gan sobiņā, gan maciņā, gan mašīnā, gan pie draugiem jau tu domā, būs ibumetīns vai nebūs ibumetīns. Tu saproti, ka tev vairs kuņģis nededzina, jo es visur staigāju ar sodas maisiņu. Es esmu dzirdējis, ka tā vecs onkuļi dar. Man bija soda visur, pie draugiem bija jābūt sodai. Un tā kā man kuņģis vairs nedadzina,
Un tas brīnišķīgākais, ka man pēdas pārstāja sāpēt. Es neesmu nekāds sportists, es nezinu, kāpēc man pēdas sāpē, bet man bija neizturamas sāpes, kad es gāju gulēt līdz pat 3-4 naktī, līdz ar to, ka vēl es negulēju ar bērnu, man vēl pēdas sāpēja. Un viņas vienkārši ir visas tie prusaki ir pazuduši. Un kas vēl foršākais šovasar bija tas, kad es nenormāli gribēju paspēt ar to, ka man tas bērns ir 24-7, es nevarēju izdomāt, kurā brīdī es varētu tikt pie pedikīra. Jo man tas kraupis uz tiem papēžiem vienkārši tracināja. Es domāju, kā viņu beras ar visādiem līdzekļiem un visu kaut ko dari. Un tad vienā jaukā brīdī tu saproti to, ka tev notiek organismā totāli tīrīšanās, deguna dobumi iztīrījās, krūtis iztīrījās, jo bija kādreiz arī saslimšanas un plaušskarsoņi. Un tik brīnišķīgi tev viss tīrās divu nedēļu garumā. Es pat nevaru izstāstīt, kā tas bija, bet tagad tu vari brīvi elpot. Un līdz ar to tu saproti to, ka tev papēži ir brīnišķīgi. Nu, vēl, protams, ir ceļš ejams. Bet papēži ir uzlabojušies, āda ir uzlabojusies. Mati, man tagad beidzot patīk savi mati, ka tu viņus izmazgā. Tev viņi neliekās kaut kādi tādi nespodri. Tu nemeklē vainu šampūnos. Tev vienkārši ir, tu izmazgā matus un tev ir brīnišķīgi mati. Tā kā ir tādas lietas, kas tu ejot pēc koncepcijas, saprot tā. Koncepcija strādā, ja tu pats piedomā un pats strādā. Tātad tas nozīmē, ka vienkārši tev ir jāiet un nav jādomā par to, kas tev ir jāatmet. Viņš pats no tevīm attīrās. Un pats jaukākais, es atzīšos, es esmu no tiem slinkajiem, es neesmu sportiste, man vispār patīk tikai pastaigas un baudīt to laiku. Un vispār patīk visu baudīt, gan ēdienas un visu. Un neko neiespringstot, es esmu zaudējusi gada laikā 12 kilogramus. Jo es saprotu to, ka tās lietas, kas man gadiem ir vilkušās, ko es esmu gadiem dabūjusi savā pūrā organismā, man ir bijis C hepatīts, man ir bijis, es nezinu, vai tā pēc pareiziem tiem datiem no medicīnas, tuberkulāze, vai tā ir bijis vai nav bijis, es esmu entās zāles darus, puso tas ibumetīns ir bijis, un tas viss, kas ir noslāņojies manī, tagad tas ir lēniņā, jādabū ārā tas ceļš, bet es arī negribu tā ļoti strauji, es gribu, lai tas ir lēnām, bet beidzot pa visām reizēm tā pamatīgi, jo arī svars, kādreiz, kad es atteicos tikai no miltiem, es ļoti skaisti nometu svaru, tagad organisms ir gudrs un viņš vairs tā nepadodās. Tā kā man tāds maziņš dzīves ceļš, bet tas jau nav viss. Vēl jau ir arī par bērniem stāsts, kā uz tiem brīnišķīgi šie produkti strādā, arī uz manu ģimeni brīnišķīgi produkti strādā, uz maniem klientiem superīgajiem jāsaka. Tā kā, un man ir īstenībā jāsaka, bez Juri es to nebūtu varējis izdarīt. Es nesaprotu, kur viņš atrod laiku, kur viņš atrod vienmēr uz maniem miljons jautājumiem un ierakstiem entajiem, jo tad, kad es sāku, tad es liekās tā, ka tāda šuja mašīna, es varu jautāt. Es nezinu, kur viņš atrod laiku. Mēs galvenais, ka neesam pazīstami. Mēs ar daudziem neesam pazīstami. Bet tās komunikācija, vienmēr tā brīnišķīgā, tā pretimnākšana, tā ir tik kausā, tā kā viena liela ģimene. Cita varētu teikt, ka tā ir sekta. Bet man arī tāds vārds patīk. Tā kā īstenībā liels paldies tev, Juri.